kāds tik nav un ko tik nevar latvietis. Latvietis nevar bez savas zemes pleķīša, latvietiem patīk savējie, latviešu sieviete rušinās dārzā, latviešu vīrietis sēž ar makšķeri, daba ir latviešu dievnams un latvietis kaimiņus visbiežāk uztver kā traucēkli. Apspēlējot tēmu, kāds ir latvietis, un apstādinot skatītāju ar nesaudzīgu tiešu latviešu pašnovērtējumu, Rīgas mākslas telpā tiek atklāta vērienīga Latvijas valsts simtgades izstāde cilme, audums kā koncepcija un materiāls Latvijas identitātē, ko veidojas Latvijas mākslas akadēmija. Cilme ir tas, kādi mēs esam. Stāsts ir par latviešiem. Bet tas centrālais saturs, bet tas aptverošais ir audums, kurā latvietis dzīvo. Runā, ģērbi. Viss kaut ko ar viņu dara. Latvieši stāsta paši par sevi, par latviešiem. Izstāde provocē. Kamēr gaisā vējojas vējonis, turpat blakus melnā krāsā mērkts Latvijas valsts karogs, uz kura apmeklētāji varēšot atstāt arī savas negatīvās pārdomas par mūsu valsti un latviešu pašapziņu. Nu, tas ir tāds stāsts par to, nu, kā es kā mākslinieks redzu to, kā mēs paši šobrīd skatāmies uz savu valsti un ko mēs ar to lēnām darām, jo man liekas, ka tā, nu, tā melnā krāsa lēnām sūcās uz augšu un to skaisto valsts simbolu lēnām tā samēlnina. Izstādē cilme aplūkojama 50 mākslas darba, veidota dažādos mēdījos. Darbos šķetināta nacionālā tematika, kas saistīta ar latviešu nācijas identitāti, paradumiem, simboliem, tradīcijām un sadzīvi. Ekspozīcijā ir plaši izmantots audums. Tas šeit ir materiāls, kas nes savī Latvijas identitāti kā īpašo latvietības kodu. Šis ir tieši darbs par sieviešu tērpiem. Šeit nav tikai skatām tērp, kas ir Latvijā, bet arī no latviešiem, kas ir ārzemēs. Būtībā es viņu sauc par jaunā gada pirmajām bildēm visiem cilvēkiem, kas ir šeit. Man ir latviešu cilme izpaužās trijos Nīcas novada rakstos, kuriem es veidoju mūziku klāt. Latvieši ir ļoti dažādi. Latvietis vēlētos būt cīnītājs, bet ir koklētājs un ideālists. Latvietis lasa ziedoni un citē Raini. Latvietis vēlas smaidīt, bet baidās no laimes. Latvietis ikdienā ir pesimists, bet svētkos patriots. Aneta Lesīte, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.